Ar izzinošām lekcijām pierādot prasmi iejusties reālās situācijās un ātri un pareizi reaģēt ekstremālos brīžos, Madonas sporta un atpūtas bāzē Smeceres Sils aizvadītas pirmās palīdzības sacensības skolēniem. Tajās zināšanas demonstrēja 18 komandas no Madonas, Cesvaines, Ērgļu un Lubānas novada. Sacensību galvenais organizators – Latvijas sarkanais krusts, kam viena no darbības jomām ir tieši apmācība pirmās palīdzības sniegšanā. Nodrošināt drošību, ne tikai drošu vidi, bet arī apmācīt bērnus. Rīkoties dažādās negadījuma situācijās un ir pat veikts pētījums, kad bieži vien, kad ir ekstrēmas situācijas, bērni vairāk saglabā vēstu prātu kā pieaugušie. Tādēļ vērienīgais darbs, kas tiek ieguldīts gan skolu medmāsu un pedagogu apmācībai, gan bērnu sagatavošanai, tiek vērtēts kā visnotaļ nepieciešams un ieviešams ikdienas skolu praksē. Pedagogiem par to būtu jādomā vismaz pamatskolas līmenī jau kādā veselības mācības stundā vai kādā citā nodarbībā vismaz kaut kādas elementārākās lietas tomēr apskatīt, jo būsim reāli, ja tas nelēmas gadījums notiek, nu tā ātrā palīdzība neierodās minūtes laikā un diezgan bieži viss ir atkarīgs no apkārt esošiem, iespējams, ka tieši no pašiem bērniem, no vienaudžiem. Pirmās palīdzības sacensības iesākās ar parādi, veiksmes vēlējumiem un pateicību pedagogiem, kas ieguldījuši ne mazums pūļu, sagatavojot pat vairākas vienas skolas komandas. Tam sekoja pagājušā gada uzvarētājiem deleģētā svinīgā karoga pacelšana mastā, un tad sacensības varēja sākties ar pārbaudījumiem dažādos testos un 10 etapos, kur negadījumu situācijas ar grīmu un tēlojumu palīdzību bija maksimāli pielīdzināts realitātei. Mēs strādājām pie tā, lai katrs etaps būtu pēc iespējas reālāks, bet tāpat laikā mēs skatāmies kopumā, kā iztās sacensības, lai situācijas būtu dažādas un lai būtu aptverts vairāk tēmas, lai neatkārtotos, lai visos etapos nav jādara viens un tas pats. Viegli ir mācoties, bet tad, kad kas ar reālo situāciju, bērni nobīstās. Bet nu, patiesībā tas jau arī reālā situācijā ir, kad ir autoavārija vai kāds trauma ir, kad mēs arī pieaugušie nobīstamies. Un šādas sacensības ir ļoti labi, ka viņus trenē nenobīties reāli domāt, darīt un palīdzēt. Bailes no tām visām brūcēm, rētām un tā nav tās sajūtas nepatīkamas, diezgan reāli izskatās. Nu jā, nav pārāk patīkami. Ir tā, daži tā, bet citi... Šausmīgi skati. Bet dzīvē ir gadījies jau kādam palīdzēt, pielietojot šīs zināšanas? Nē. Varbūt kādam citam ir? Nē. Bet noderēs, vai ne? Jā. Ķīmiskā eksplozija, autoavārija, velotrauma un norauts pirksts. Tās ir tikai dažas no epizodēm, pēc kurām atdzīvināšanas pasākums ar manekenu un mākslīgu elpināšanu šķita kā tīrais nieks. Taču sacensībās vērtēts tika katrs sīkums, atsevišķi arī komandas sadarbības prasmes un kapteņa darbs, kā arī prasme izvērtēt katru no situācijām, kas skolās analizētas un apgūtas jau kopš mācību gada sākuma. No septembra sākām jau mācīties. Un kā jums liekas šodien, kā tur būs ar tiem punktiem un ar to veiksmi un izdošanos? Diezgan labi. Būs diezgan labi. Pirms pirmās reizes. Jā, mēs pirmo reizi tikai. Jā. Un kas bija tas, kāpēc jūs izdomājāt, ka ir jāpiedalās, ja ir pirmā reize? Nu, ja kādus ceļus attiek, ka viņam vajag palīdzēt, tad var aiziet palīdzēt. Pirmā palīdzība noderēs dzīvei, visai dzīvei. Skolās viņi strādā ar veselības jautājumiem un pirmās palīdzības jautājumiem. Un tad pavasaris ir tas, kad mēs viņus aicinām visus kopā parādīt savas zināšanas. Tālāk uzvarētājiem iespēja ir piedalīties Latvijas mēroga sacensības, kā pagājušo gadu to darīja Madonas valsts ģimnāzija. Arī šogad Madonas valsts ģimnāzijas komandē veicas labi, lai gan tiesneši norāda uz vairākām kļūdām un neprecizitātēm. Jums veicās? Labi. It kā labi. Neskaita dažas atgadījumus, bet tā ir kārtībā. Bet kas motivē piedalīties šādā te visās kustībā? Skolotāji. Un arī tas, ka tā ir brīnišķīga pieredze, un tas ļoti var noderēt pats tam ikdienā. Ja ir šādas situācijas, tad mēs jau zinām, ko darīt. Ir gadījies kādreiz arī kādam palīdzēt reālajā dzīvē? Nē, vēl līdz šim nav gadījies. Bet ir pārliecība, ka spējas jums pratīsi? Es domāju, ka tagad noteikti. Sacensībās atsevišķi tiek vērtētas pamatskolas un vidusskolas posmu komandas, un kā secina tiesneši, abos līmeņos rezultāti ir labi. Jo jaunāki ir dalībnieki, jo lielāks ir uztraukums, un tad varbūt arī piemirst, kas īsti ir jādara un kurš tad ies pie kura. Jo vecāki ir komandas dalībnieki, jo vieglāk tad arī ir pašiem sakoordinēties un pārvaldīties uz iegūtās iepriekš zināšanas. Kopumā darbs ir labs, un teorētiskās zināšanas noteikti ir labas. Nu, varbūt tas pārsteiguma moments ieraugot īstu grīmu, īstus cietušos. Nu tad, kurš cik ātri noreaģē, bet kopumā darbs ir labs. To apliecina arī sacensību galvenais tiesnesis, kurš līdz ar komandu darbu vērtē arī madoniešu kā organizatoru paveikto.
Kopumā sacensības izskatās ļoti labi. Vieta ir vienkārši fantastiska. Paldies Dievam arī laikapstākļi mums šodien Lutina. Par līmeni. Līmenis ļoti dažāds. Protams, kad pamatskolas klasēm, kas piedalās pirmo reizi, iet mazliet grūtāk. Vidusskolas komandām, kas ir mazliet vecāki, viņiem, protams, arī veicās labāk. Un arī noteikti arī šogad uzvarētāja komanda noteikti arī pārstāvēs Madonu Republikas sacensībās. Saskaitot punktus, uzvarētāja Laurus starp pamatskolas klašu grupām guva cēsvainieši. Savukārt vecākajā grupā visprasmīgāk startēja un iespēja sacensties Republikas mērogā izcīnīja jaunieši no Madonas pirmās vidusskolas.